Re! Viss ēters ir te! Šis ir pirmais gads, kad 27. aprīlis noteikts kā Latgales diena, un jau visu šo mēnesi sabiedrībā zināmi rakstnieki, mūziķi, žurnālisti viesojas skolās ar novada mācības stundu, kas veltīta Latgales kongresam, un tā nozīmē Latvijas vēsturē. No nautrētnēm turpina Latgales kolēģi. Novada Vuiceba nautrānu vuduškalā notiek jau vaira nakai 20 gadus. Īpačkolas nosaukums te ir rakstiets latgaļīšu valodā. Ilē arī Latgales dīnu valstī oficiālis viņu pirmo raizi, škola kopā ar sabiedrībā zinomiem cilvēkiem to atzīmē jau vairokus gadus. Latgales dienas svētkus gaidot skolā viesojās dzejniece Ineta Atpile Jūgane. Skola ir pirmā, kas vēl īsi pirms prezentācijas Latvijas Nacionālajā bibliotēkā saņēma dāvinājumā dzejnieces nu pat izdoto dzejoļu krājumu bērniem latgaliešu valodā Lobo i Nalobo. Nosaukums tajā aizgūts no dzīves un apzīmē rokas. Nav visad bērni zinā lobo i kreiso. Jam ir vieglāk saprast, ja ir lobo, tad es veicu, kas tad ir ūtro, ja viņa ir lobo, tad ūtro ir nalobo. Galvenīs ir parodēt ūkā. Mēs varam ļoti daudz ko derēt ar latgaļīšu vordu jau no mazūtnis. Skolēni atzīst, ja latgaliski nerunā ģimenē, tad apgūs šo valodu skolā, jo te vairākas mācības stundas notiek tieši latgaliešu valodā. Un arī tiekoties ar dzejnieci, pirmklasnieki deklamēja dzejoļus un dziedāja dziesmas. Dzīdī, dzīdī, pūdīneņi, noci, noci, vasāreņi. Ja mazākie skolēni mācījās, ko kopā var darīt latgaliski, tad vidusskolas posma audzēkņiem dzejniece atgādināja. Ir svarīgi lepoties ar vietu, no kuras tu nāc, un katram būtu jāpievērš lielāku vērību tam, ka tieši 1917. Gadā Latgales kongresā Rēzeknē tika lemts par visu novadu apvienošanos vienotā Latvijā. Varbūt tad Latgaļa nebūtu pie Latvijas, un mēs nezinām, ka tagad būtu, jo nebūtu beistas kongresa. Un noderīgi bija tas, ka lika aizdomāties par to, kas mēs ir svarīgs. Latgales iedzīvotāji cer, ka ar laiku Latgales diena kļūs par visu reģionu vienotības dienu, kurā kopīgos pasākumos tiksies visa Latvija. Visai Latvijai, visai pasaulē jozana, kad 1917. Gadā Rēzeknē kongresā bija pirmie latgalīšiņi, kurzemniekiņi, vidzemniekiņi sēļi, kuri aicinoja visu Latviju apsavīnot. I tas notika godu pirms Latvijas dzimšanas, tī bija latgalīši. Ar to arī turēsim to kaņķi. Latgales dienai veltītas novadmācības stundas kopā ar rakstniekiem, vēsturniekiem un žurnālistiem notiks arī nākamā mēnesi. Tostarp dzejniece Anna Rancāne ar mūziķi Ingaru Gusānu viesosies Kaunatas vidusskolā. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.